Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt 200 ziemas tehnikas vienības rūpējas par to, lai situācija uz autoceļiem uzlabotos, taču kopumā situācija ir sekojoša, ka valsts lielākajā daļā uz autoceļiem veidojas apledojums, tāpat arī sniega sanesumi, un autovadītājiem tas jāņem vērā un jāieplāno papildus laiks, kas būs jāpavada ceļā. Šorīt debesis lielākoties ir apmākušās un vairāk nokrišņi koncentrējušies valsts vidienē un arī valsts austrumu daļā, kur snieg brīžiem arī putina, jo joprojām pūš brāzmaiņa ziemeļa. Puses vējš, valsts lielākajā daļā vēja brāzmas līdz 16 metriem sekundē, piekrastē līdz 19 metriem sekundē. Siltāks rīts Kurzemē, kur piekrastē plus 1, plus 2, Kurzemes vidienē mīnus 1, mīnus 2 grādi, līdzīgi arī valsts centrālajā daļā, savukārt valsts austrumos pieturās sals līdz mīnus 2, mīnus 5 grādiem. Dienas pirmajā pusē vēl valsts austrumu un arī centrālajā daļā saglabāsies sniegots un arī putiņiem bagāts laiks, taču dienas gaitā pakāpeniski vējš pierims un arī nokrišņi pierims. Un sākot no pēcpusdienas, vispirms rietumos debesis pakāpeniski skaidrosies, bet arī citviet jau starp mākoņiem uzspīdēs arī saule. Dienā gaisa temperatūra Kurzemē būs robežās no 0 līdz plus 2 grādiem, valsts centrālajā daļā ap 0, valsts austrumos mīnus 1, mīnus 3. Un arī dienas gaitā jārēķinās ar to, ka uz autoceļiem var veidoties apledojums, tāpat arī sniega sanesumi. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, no rīta vēl putināja, un Rīgas ielas bija visai grūti izbraucamas, un arī dienas laikā jārēķinās tātad ar satiksmes problēmām. Dienā debesis būs lielākoties apmākušās, pēcpusdienā tās vairāk skaidrosies, bet dienas pirmajā pusē arī Rīgā vēl sniks un arī brīžiem putiņos. Šobrīd Rīgā gaisa temperatūra ap 0, nedaudz zem, un līdzīgi tā saglabāsies.